Un pirms nepilnas stundas kļuvis zināms, ka starp pedagogu arotbiedrību un valdību ir panākta konceptuāla vienošanās, taču pedagogus pārstāvošajai organizācijai vēl nepieciešams pārliecināties par aprēķinu korektumu. Atrisināts jautājums par skolu atbalstu personāla atalgojumu, tostarp algu pieaugums būs arī piemēram logopēdiem un psihologiem. Tiks pārskatīts arī skolēnu izmaksas. Rīt plānot valdības sēdi, kurā tiks lemts par papildu mazliet vairāk nekā 4 miljonu eiro piešķiršanu izglītības nozarei. Bet algu jautājums nav vienīgais, kādēļ pedagogi streiko. Ir ļoti daudz neatrisinātu un sasāpējušu problēmu, kas jārisina, jo resursu nepietiek nekam. Tā saka Baldonas vidusskolas skolotāji. Šī skola pašlaik ir tukša, jo arī piedalās streikā. Turpina Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Baldonas vidusskolā, kur ikdienā mācās ap 600 skolēnu, dienas vidū ir kluss. Vien direktori un daži streikojušie skolotāji atnākuši uz interviju. Ziniet, cilvēks jau katrs pieņem situāciju, kāda viņa ir un iztiek ar to, kas ir. Un droši vien, ka par daudz ko nesapņo, tāpēc, ka vienkārši nevar atļauties. Ir bijis pēdējā laikā pārāk daudz visa, kā viss jaunais saturs bez resursiem, iekļaujošā izglītība, arī bez atbilstošiem resursiem. Skolā norāda, iespējams, ka arotbiedrība nav pietiekami skaidri nodefinējusi apmaksas principus, kas daļai sabiedrības nav saprotams, jo kamēr ministrija nerisina vienu skolēnu izmaksas, tikmēr skolām nauda nepieaug. Lielākai daļai skolu jau ir algas līmenis lielāks, bet pie patiesās dzīves dārdzības, pie gandrīz 20% inflācijas palika, piemēram, kā mūsu novadā, tas bija paredzēts vēl 3 gadus uz tām pašām algām. Nu, tas nav ne taisnīgi, ne godīgi, jo faktiski pedagogiem dzīves apstākļi visu laiku pasliktinās, nevis uzlabojas. Baldonas vidusskolā streiko vairāk kā 40 skolotāji. Zemākā algas likme skolotāja atbalsta personālam ir 900 eiro pirms nodokļu nomaksas, bet pedagogiem no šī gada janvāra vidēja 1280 eiro par vienu likmi, tā teikt uz papīra. Pirmam skaidri saprast, kādi ir šie godīgi aprieķina principi un ko mēs varam solīt pedagogam, kas nāk strādāt Baldonas vidusskolā. Problēma kopums, ko pedagogi saredz izglītības sistēmā, ir tik plašs, ka saprot, tam būs vajadzīgs gan laiks, gan resursi, lai atrisinātu visus jautājumus. Uz skolu nenāk jaunie pedagogi. Viņi redz, cik tas ir grūti, cik tas ir zemi atalgots. Un arī šobrīd šis algu jautājums ir ļoti lielā mērā manipulācija, jo pirmajos aprēķinos, ko atsūtīja ministrija, Ķekavas novadam turpmākajos 3 gados pieaugums ir paredzēts apaļa 0. Pedagogi ir izteica sašutumu, ka tik maz tiek domāts par drošību mācību vidē. Viena sastādaļa skolēnu Baldonas vidusskolā mācās pēc iekļaujošās izglītības programmas principiem, taču iekļaujošai izglītībai finansējuma nav. Valsts nav paredzējusi neko, lai iekļaujošo izglītību padarītu par finansētu un mērtiecīgu procesu skolās. Jāgrāk skolēnu ar uzvedības traucējumiem varēja izņemt no klases, taču šobrīd noteikumi to neparedz, par ko sašutuši skolotāji. Tikmēr skolēni šajās dienās izmanto pedagoga streika brīvo un labo laiku, lai atpūstos, bet sastaptie vecāki to kā slogu nesaskata. Man tas galīgi netraucē. Vienīgi bērni mājās. Viņi cik gadus jau streiko un neko nav panākuši. Man ļoti neietekmē, es nezinu, kā citiem man ne. Ja mums ir mazāks bērns, lielāks bērns, nu, dzīvojās, nav tik traki. Nu, gribētos, lai panāk droši vien kaut ko. Gribētos, lai panāk kaut kā, bet, nu, grūti pateikt. Pagaidām pedagogi visā valstī cer uz dialogu pozitīvu risinājumu, taču to rādīs tuvākās dienas. Diāna Aboltiņa, Kaspars Rudzītis, Zemgales reģionālā televīzija.